1. oktobrī ceļ būs uzņēmums Binders. Visus interesentus aicināja iepazīties ar Vangažu asfaltbetona ražotnes jaunajām tehnoloģiskajām iespējām, kas ieviestas Norvēģijas līdzfinansēta projekta realizācijas ietvaros. Rūpnīcā ir uzstādītas vairākas jaunas papildu iekārtas un ieviestas videi draudzīgas tehnoloģijas. Realizētais projekts vidus draudzīga tehnoloģija ieviešana ražošanā tika realizēts Norvēģijas finanšu instrumenta programmas ietvaros, sadarbībā ar Latvijas investīciju un attīstības aģentūru, ekonomikas ministriju, kā arī Norvēģijas karalisti. Projekta mērķis bija interesants, tātad bija projekta rezultātā, izmantojot inovatīvas tehnoloģijas, jārada inovatīvs produkts un vienlaicīgi arī jāsamazina vidēji kaitīgo izmešu daudzumus atmosfērā. Projekta realizācijā tika izmantotas trīs tehnoloģijas. Tā viena tehnoloģija bija asfaltbetona ražošana, izmantojot otrreizējo materiālu frēzēto asfaltbetonu. Otra tehnoloģija bija bituma modificēšana, izmantojot polimērus. Un trešā ir siltā asfaltbetona ražošana. Šo tehnoloģiju rezultātā mēs varam pirmām kārtām samazināt ražošanas izmaksas. Otrs, mēs ar modificējot bitumu ar polimēriem, mēs palielinam asfalta ilgmūžību. Un tā trešā lieta, ja, kad mēs patērējam mazāk energoresursus, mēs arī samazinām šo te kaitīgo izmešu nonākšanu atmosfērā. Un šāda kombinācija Latvijā īsti nav nevienam. Pēc jaunās tehnoloģijas ražotais materiāls jau tiek izmantots ceļu darbos. Daļēji mēs viņu pielietojām uz autoceļa A2, tātad Rīgas Siguldas šosei. Mēs to nepievienojām varbūt pilnā apmērā, jo katram teiksim, ceļam ir sava specifikācija. Mēs esam pateicīgi Latvijas valsts ceļiem, ka viņi iet pareizajā virzienā. Un savā specifikācijā šobrīd iekļaut to visu. Ja. Tas, kad mēs modificējam šo te bitumenu, pievienojot viņam polimēru, tas noteikti būtu ieguvums tādā ziņā, ka šī te asfalta kārta, viņa kļūst elastīgāka, viņa ir mazāk pakļauta plaisāšanai, ja. Un vēl tātad, kas kopumā tā kā rada tādu ilgmūžību. Ja. Tā otra lieta, kas varbūt ir tāda globāla, kad ja asfalta ražošana ir zemāka, Un viņa ilgmūžība ir ilgāka. Tas nozīmē, ka pie viena un tā paša finansējuma ir iespējams radīt vairāku melnu segumu nekā tas ir bijis līdz šim. Un ja Binders misija ir strādāt ar Latvijas ceļa atzīmi, tad šis ir solis pretīm tam, jo ja mums būs lētāks asfalts un ilgmūžīgāks, jo Latvijas valsts ceļi varēs pasūtīt vairāk, un mēs ātrāk tātad atrisināsim šo ilgstoši sasāpējušos problēmu ar Latvijas ceļu kvalitāti.